Labrīt, dzīvītes skatītāji! Rīt, starp citu, svinam visā pasaulē starptautisko ūdens dienu. Un arī mēs, dzīvītes rēdījums, jums iesakam vairāk aizdomāties par ūdens nozīmi jūsu dzīvē. Un šobrīd esmu aicinājusi pie sevis studijā ciemos uzņēmumu Yonex direktoru Aivaru Lasmani. Labrīt! Un uzņēmuma Yonex ekspertu ūdens sagatavas speciālistu Edmundu Aizkalnu. Labrīt. Labrīt! Mēs pirms kāda laika mūsu raidījums, toreiz mans kolēģis Normunds, ar jums sarunājās un jūs stāstījāt par jonizatoru, ūdens jonizatoru Aqualine. Un jāatzīst, ka šis raidījums tad diezgan plašu rezonansu iegū, tāpēc jūs šorīt atkal esat pie mums un tiem, kas pagājušo raidījumu tomēr neredzēja, pastāstiet lūdzu, kas ir jonizēts ūdens? Jonizēts ūdens? Tas ir ūdens, kas ir pagatavots ūdens jonizātora. Tad tam piemīt īpašības, kas sauca par jonizēto ūdeni, un tam ir lādiņš. Lādiņš vai nu negatīvais, vai nu pozitīvais. Negatīvo lādiņu mēs saņēmām pie katoda, un tas negatīvais lādiņš mūsu ūdeni darbojas kā antioksidants. Visi pazīst un dzirdē ka, to antioksidāciju, bet kas tā tas ir un kā darbojas. Tagad mēs varam pastāstīt un kā darbojas tieši šajā aparātā. Lūdzu. Tad šeit ir tās aparātiņš, ko mēs saucam par ūdens jonizātoru. Viņš sastāv no tā pamata trauka 3 litrīgā un izņemamā traukā. To var, teiksim, kad mēs ielējam ūdeni, mēs ielējam ūdeni gan šeit, šajā glazīte, gan apkārt tam. Iekšā šeit starp to ārējo un iekšējo konusu atrodas membrāna. Viņa nedod sajaukties tiem ūdeņiem. Un kad mēs ielējam ūdeni, ūdens stāv uz vietas, bet caur to membrānu nāk tikai tie jauni. Attiecīgi pie katoda un anoda. To var saukt par elektrolīzi. Katods ir negatīvi lādēts, un pie tā attiecīgi ies tie pozitīvi lādēti joni kalijs, kalcijs, natrijs, magnijs, ko mēs saucam par sarmaino ūdeni. Ja? Tas ir ļoti labs antioksidants un neutralizē brīvos radikālus, ko mēs saucam par oksidantiem. Šeit uz tumšā elektroda ja, mums pievilkas tie joni negatīvi lādēti. Hlors, lors, sers, to mēs saucam par skābo ūdeni. Tas ir ļoti labs oksidants, tātad dezinfektants un pretmikrobu un bakteriālais līdzeklis. Tā arī mēs izmantojam gan šo te ūdeni sarmaino kā antioksidantu un to skābo ūdeni kā dezinfektantu. Priekš kam vispār tas vajadzīgs un priekš kam visiem cilvēkiem tas ir vajadzīgs. Jā. Tas, kā es teicu, tas negatīvais lādiņš, tieši strādā kā dzīvais ūdens, varbūt dzirdējāt tādu, jā, tautā, jā, jā, dzīvais, nedzīvais ūdens. Tas lādiņš, viņš nav stabils. Viņš var būt kaut kur dabā, teiksim, kalnos, tekot no avota, bet ja mēs to ūdeni ielējam pudelē, un nevienalga, kā tas saucās mūsu veikalos, ja, viņš pēc 12, 3, 6 stundām zaudē to savu negatīvo antioksidanto lādiņu. Mēs varam tieši saņemt jebkurā laikā to lādiņu un lietot to ūdeni kā antioksidanto ūdeni. Tas var būt pirmais. Otrais, mēs varam šeit uzstādīt to pH līmeni. Šeit ne tikai to pH līmeni saņēmam sarmaino, teiksim, ja, bet arī to lādiņu, to, ko es teicu jau iepriekš. Vēl ļoti svarīgs tāds virsmas spriegums. Virsmas spriegums tā ir tāda lieta, kas padara ūdeni varbūt drusciņ kā mitraināku. Jo mazāks tas spriegums, virsmas spriegums, tas ūdens taisa mūsu, teiksim, to ūdeni mitraināku, tas nozīmē škidrāku. Varbūt jums, Edmundu, kā ūdens sagatavošanas speciālistam ir vēl kas piebilstams? Parasti dzeramais ūdens
ir ar spējām uzsūkties tikai 40%, respektīvi mēs mūsu organismā pilnvērtīgi izmantojam 40% ūdens. Sprieguma virsma kļūst divreiz, respektīvi ūdens paliek divreiz šķidrāks pēc ionizācijas. Mm-hmm. Viņš piesātinās ar skābekli. Ir šis negatīvais jons un faktiski tikko pagatavots negatīvais lādiņš. Un tikko pagatavots 24 stundu laikā šāds ionizēts ūdens, tiksim arī tā, varbūt iejaucoties cilvēkam šai ūdenī, viņš ir nedaudz mākslīgi pārveidots, mm-hmm. jeb adaptēts mūsu organismam. Protams, ja mēs sastāvam no vecuma galā jau 55-60% ūdens, un pēkšņi mēs lietojam savādāku ūdeni, savādāku pamatu, kas divreiz labāk uzsūcās, kuram ir šis negatīvais lādiņš, pilnvērtīgs, mm-hmm. spēcīgs, tāds pats kā ūdenim, kurš tek zem zemes, ja viņam ir no paģerām brīnišķīgi varētu atbrīvoties, skābeklis ir vīri teikuši, ja? Ja viņam ir šīs īpašības un šķidrāks, mēs šo ūdeni varam lietot kā jau savu ūdeni, respektīvi. Tas ūdens, kas ir limfos, tas ūdens, kas ir asinīs, arī tiem ir negatīvie lādiņi. Ja? Tātad organisms, uzņemot šādu ūdeni, nepatērē lieku enerģiju. Jums mazāk vajag kaut ko ēst. Mainās apetīti, mainās pat. Nu, tikai to es pēc sevi stāstu. Pateicoties šīm ūdens īpašībām, mēs tīramies un skalojamies daudz ātrāk. Bet es esmu ļoti daudz no tieši no latviešu auditorijas dzirdējis to, ka nu, tas jau atkal kārtējais. Tad tāpēc mēs esam šeit, jau kuro otro reizi. Jā. Esam šeit, lai pastāstītu, ka ionizators, tas ir, jā, jūs teicāt, brīnums. Nu, mazliet tā šķita. Pagājušā gadsimta sākumā atklāts vispār process, pirms nedaudz kā vairāk kā 30 gadiem Padomju Savienībā jau iegūti pirmie ionizētie ūdeņi, 30 gadu laikā izpētīts Japānā, Dienvidu Korejā. Medicīnā jau tiek pielietots, tāpēc mēs esam šeit. Lai mēs arī pēc, nu, 10 gadiem, varbūt nedaudz mazāk, blakus leduskapim mājās, teikāniņai, katrā ģimenē ionizātors. Es saprotu, jūs neviens kungi nesat mediķi, taču tomēr par nu, šīta ionizātora īpašībām medicīniskajām esat pētījuši un pēc pieredzes skatījušies. Tad varbūt jūs varat uzskaitīt, kas cilvēka organismā tīri medicīniski uzlabojas. Cilvēks, kurš iegādāsies šo ionizātoru, viņam tomēr būs klāt visi šie te paskaidrojumi un izzinošais materiāls. Gan rekomendācijas, gan instrukcijas, ja, mm-hmm. un mēs piedāvāsim arī grāmatiņu par to ionizēto ūdeni kā pamacību tādu. Tur būs viss rakstīts gan par elektrolīzes procesu un par tiem procesiem, kas notiek, par apskābēšanu, ja, mm-hmm. un par sārmainiem skābiem produktiem. Ioniks veikalos jūs vienmēr varat svaigu ionizētu ūdeni, katru dienu atnākt, dzert un mēģināt. Nu, mēs iesakām, jūs ņemiet savu līdzi, viens ūdens, brands kaut kāds, mm-hmm. no pudelēm, no krāniem. Nākat, mēs ionizēsim un atdosim jums viņu. Protams, šī mēģināšana tas ir nērti, nākt mēnesi, dienu pēc dienas ir grūti, viņu vajag lietot pastāvīgi pārtikā, mm-hmm. vienkārši dzerot. Nu, tā kā, ja jūs palietosiet, jūs sapratīsiet, ka viņš tā ir jāmēr. Mēs varam arī piedāvāt tādu kā testēšanas periodu uz vienu mēnesi, kad cilvēks var paņemt aparātiņu, samaksājot to, noslēdzot līgumu un testēšanai uz vienu mēnesi. Un ja tas neapmierinās cilvēku, teiksim, tie rezultāti vai teiksim, viņš var nodot to aparātu atpakaļ, un mēs atdosim to naudiņu pilnā apjomā. Ja? Bez komentāriem. Mm-hmm. Bet atgriežoties 80. gados, gribu parādīt daudzi varbūt to jau ir. Zinu, ka viņiem mājās tāda ir ugunsdzēsē šļūtene. Šeit mums ir viens tā izskatījās ionizators pirms 35 gadiem, un šodien mēs pasakām, ka tas ir bīstami. Tādu lietot ir bīstami. Kāpēc? Tikai bīstām, bet tie elektrodi arī sastāvs. Un redzēt, nu, kaut vai tāpēc vizuāli paskatieties, tie elektrodi, nu, viņi jau šeit ir gan tīrīti. Ionizātoram akvavīte ir platīna grupas metāli izmantot. Šie ir grūti pateikt no vecām padomju laika pannām, varbūt nerūsējošām. Es gribu teikt to, ka tādā veidā caur zinātniskiem žurnāliem tas nokļūva
izgāja tautā un cilvēki sāka taisīt paši un mēģināt pagadot šādas ūdeņas, bet nezinot īsti, kā viņas lietot, nezinot pH, nezinot daudzumus, tā var sev nodarīt un saskādēt. Piebildēšu tikai to, ka šo te ūdeņu mēs pH līmeni varam sasniegt ļoti tādā plašā diapazona, jā. Un ja no 8 līdz 9 tas ir dzeramais ūdens, ko mēs kā dzeramo varam dzert litru, divas, jā, tad var uzstādīt arī tos parametrus, kas būs, teiksim, kā ārstnieciski. Ja? Tas jau mēs izmantojam to ūdeni tikai glāzīti vai pusglāzītis. Atkal, teiksim, rekomendācijas, mūsu rekomendācijas, tas viss ir sarakstīts. Ja? Liels paldies, kungi, par šī rīta sarunu, bet jums, skatītāji, gribu ieteikt, kamēr mēs aizējam reklāmas pauzē, varbūt jūs varat sākt jau pameklēt internetā ūdens labās un ārstnieciskās īpašības, un varbūt tieši šis jonizators ir tas ieguldījums jūsu dzīvē, kas uzlabos visu nākamās dzīves kvalitāti. Labrīt, dzīvītes skatītāji! Mums visiem, protams, ir aktuāls jautājums par to, kādas būs izmaiņas mūsu tautas valodā runājot elektrības rēķinā. Un tas, protams, ir saistīts ar ļoti elementāru lietu – elektroenerģijas sadales sistēma tarifu līdzsvarošana. Ko tas nozīmē? Izklausās ļoti sarežģīti pirmajā brīdī. To mēs cenīsimies noskaidrot ar akciju sabiedrības sadales tīkla valdes priekšsēdētāju Andi Pinkoti. Labrīt! Labrīt! Mēs pirms raidījuma ievācām informāciju un izrādās, ka jums Latvijā pašlaik ir aptuveni 120 tūkstoši klienti, kuri tiek dēvēti, tā teikt, par tiem nulles vai ļoti zem patēriņa pieslēgumu, kuriem ir. Mēs elektroniģiju piegādājam arī šiem pieslēgumiem tāpat kā visiem klientiem, kas arī patērē elektroenerģiju, bet jāsaka, ka mēs savukārt no viņiem neseņemam tos līdzekļus, kas mums nepieciešami ir šī pieslēguma uzturēšanai. Ja mēs runājam par mūsu iesniegto priekšlikumu, tad faktiski tur mums ir 4 mērķi galvenie, ko mēs mēģinām risināt. Pirmais ir mūsu sniegtā pakalpojuma kvalitātu, šīta uzlabošana, otrs mērķis ir drošuma uzlabošana, trešais mērķis, tad mums ir jaudzes efektivitātes uzlabošana, un, protams, ceturtais ir risināt jautājumu ar šiem te nulles pieslēgumiem, jo, manuprāt, īsti nav taisnīgi, kad tie klienti, kas patērē šo te elektroenerģiju, samaksā par tiem klientiem, kur nepatērē šo te elektroenerģiju, jo, ja kurā gadījumā mums jānodrošina, ka šis te pieslēgums ir darba kārtībā. Nu, cilvēks, manam, sadrauc, kāpēc tagad tas viss kļūst dārgāks? Es negribētu teikt, ka maksājumi pieaugs visiem klientiem. Protams, vislielāko iespēju atstās uz tiem klientiem, kuri elektroenerģiju nepatērē vai patērē ļoti, ļoti maz. Un tas mūsu piedāvājums ir sekojošs, kad klients mēs sadalām, maisaimniecības klientus sadalām divās grupās. Tad viena klienta grupa ir tiem, kuriem ir vienfāzes pieslēgums, tie ir pamatā mūsu maisaimniecības klienti, kas dzīvo dzīvokļos lielākā daļa. Un otra klienta grupa ir tās maisaimniecības, kurām ir trīsfāzes pieslēgumi, kurām pamatā ir privāta mājas. Ja mēs runājam par vienfāzes pieslēgumiem, tad tas mūsu piedāvājums ir, kad tiek ieviesta fiksētā komponente eiro 50 apmērā mēnesī ar PVN, bet, kas ir būtiski, tai pašā laikā pa 20% tiek samazināta elektroenerģijas piegādes cena. Līdz ar to, tad klientiem, kuri ir patērēji, teiksim, patērēja virs vidējā maisaimniecības patēriņa. Kopējais rēķins būtiski neizmainīsies, un tie, kas vairāk patērēja, pat rēķins samazināsies. Tad aptuvenā robeža, kad rēķins, kopējais rēķins varētu neizmainīties, ir aptuveni 85 kWh. Ja mēs savukārt runājam par trīsfāžu pieslēgumiem un paņemam raksturīgāko pieslēgumu, kas ir 20 ampēri, tad tā robeža ir aptuveni 260 kWh. Šeit, protams, arī būs atkarīgs no tā, cik efektīvi izmanto jaudu, jo mums ir diezgan daudz piemēru un gadījumu, ka klienti ir paprasījuši jaudu, bet ļoti maz tērē. Un līdz ar to tas no vienas puses arī liedz mums ātri un lēti pieslēgt jaunos klientus.
Bet šiem klientiem būs iespējams to pavērtēt, nu, vai šī tā jauda būs nepieciešama viņiem tik liela vai nebūs. Nu, ja mēs konstatēsim, vai klients pareizāk konstatēs, ka nu, nav viņam tā jauda tik liela nepieciešama, viņam būs iespēja no tās jaudas atteikties. Tad vienkārši pieslēgumos ir fiksēta maksa eiro 50 mēnesī, kas nav atkarīgs no jaudas, cik daudz maisaimniecība izmanto. Savukārt tiem klientiem, kuriem ir trīspaušu pieslēgums, princips ir mazliet savādāks, kad šeit ir maksa pa vienu jaudas vienību vai pa vienu ampēru. Un maksa pa vienu ampēru ir aptuveni 24 eiro centi mēnesī. Daudziem radīsies tas pirmais jautājums, ko es arī esmu dzirdējis, kā tad tā, visu laiku mēs esam pieraduši taupīt un mēs taupām elektroenerģiju, un tagad iznāk tā, ka ja mēs taupām, tad mums ir jāmaksā vairāk. Es domāju, ka klientiem jebkurā iespējā būs iespēja taupīt, jo mēs no savas puses neaizējam, ka viss sadals pakalpojums ir fiksētais maksājums. Ja mēs skatāmies uz sadales pakalpojumu rēķinu vai uz kopējo rēķinu, tad mūsu daļa ir aptuveni 40%. Līdz ar to pārējais tiek samaksāts par enerģiju. Un tā ir tā savukārt tā sadaļa, kur ir iespējams ietaupīt. Paldies jums par sarunu. Es jau pats sapratu, es domāju, ka ja rūpīgāk paskatās jūsu mājaslapā un paņem rokā to kalkulātoru, tad noteikti visu var saprast vēl labāk. Un, protams, ka skatītāji tehnoloģijas iet uz priekšu, un galvenais lēnā garā vajadzētu saprast, kas jums ir izdevīgāk, un tad arī viss būs kārtībā. Normunds iepriekšējā sižetā daudz un dikti runāja par sadzīviskām lietām. Šīs te lietas, es domāju, mēs sievietes varam atstāt vairāk vīriešu ziņā, bet raidījuma turpinājumā parunāsim par kādu sievišķīgi delikātu. Tena aicina sievietes atklāt runāt par šo delikāto problēmu – urīna nesaturēšanu ar savu ārstu vai farmaceitu. Atrodot piemērotāku risinājumu, tu uzlabosi savu dzīves kvalitāti. Tu neesi vienīgā, kas ar to saskaras. Urīna pūšļa vājums piemīt katrai ceturtai sievietei vecumā pēc 35. Urīna nesaturēšana var parādīties pēc dzemdībām, menopauzes laikā, pēc dažādām saslimšanām, ginekoloģiskajām operācijām. Par iemeslu visbiežāk ir muskulatūras vājums, tāpēc palīdzēt var speciāli vingrinājumi, kā arī medikamenti. Urīna noplūdes lielums var būt dažāds, no nelielas līdz pat pilnīgai urīna pūšļa iztukšošanai. Urīna noplūde notiek pēkšņi un tāpēc svarīgi, lai higiēnas paketi nodrošinātu ātru, liela apjoma, uzsūkšanu un pasargātu no noplūdēm. Tena Lady paketēm ir unikāla Instadry tehnoloģija, kas nodrošina visātrāko uzsūkt spēju, sniedzot tev drošību. Ar Tena Lady sieviete var būt mierīga un neuztraukties par noplūdēm. Nakts laikā, atrodoties guļus stāvoklī, vispiemērotākais risinājums būs Tena Lady Maxi Night – īpašas formas paketi tavam nakts mieram. Tavām ērtībām pieejamas arī sievišķīga dizaina urīna uzsūcošas apakšbikses. Tena Lady Pants izcili pieguļ augumam, pasargā no noplūdēm un novērš nepatīkamo aromātu. Sievietē nav jāmaina savas dzīvesveids tikai tāpēc, ka urīna pūslis piedzīvo izmaiņas. Tena Lady sniedz drošību un pārliecību. Aptiekā bieži varam novērot, ka sievietes, kurām vairs nav menstruācija, turpina lietot šīs paketes. Tomēr urīna noplūžu gadījumiem šis nebūs piemērotākais risinājums. Jo parastās paketes nevar uzsūkt pietiekami daudz šķidruma, kā arī nenovērš nepatīkamu aromātu. Tena Lady paketēm un uzsūcošajām apakšbiksēm martā mēnes aptiekās 20% atlaide. Šis ir risinājums ne tikai sievietiem pie lielākām urīna noplūdēm, bet arī dodoties uz dzemdībām. Uzsūcošās apakšbikses un paketes, kas piemērotas atrodoties guļas stāvoklī, būs piemērotākais risinājums. Saņem bezmaksas paraugu www.tena.lv. Šī rīta tēmas nu visas mūsu raidījumā ir izstāstītas, bet atvadoties gribu jums atgādināt, ka rīt taču ir starptautiskā ūdens diena. Padomājiet, kādu ūdeni lietojat ikdienā uzturā, jo mūsos taču ir tik daudz no ūdens. Atā!